Ja Google ierakstā meklētājā Māris Martinsons, zini, kas tur parādās? Jā. Jā, tur parādās. Apraksts ir pareizais, bet bilde ir pilnīgi cits Māris Martinsons. Pārsteigts tas, ka viņa sieva ir mana sieva. Tur tā rakstīts. Jā, vēl interesantāk ir... Tādā ziņā. Jā. Vēl interesantāk ir, kad, teiksim, parādās... Kādām portāliem raksts par filmu Jaungada taksometru. Jā. Un režisors Māris Martinsons un saistošie raksti. Krimināla procesa. Jā. Knāb. Ne, ļoti laba reklāmas kampaņa. Ļoti laba reklāmas kampaņa. Es nezinu, kāds noklājas. Nesūdzos par skatītājiem filmai. Jā. Jau drīz būs 50 tūkstoši, tā ka varbūt arī tas strādā. Jā, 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 es domāju, ka palīdz. Tātad mēs arī gribētu pirmkārt apsveikt ar filmas iznākšanu. Un pirmizrāde jau bija gan pagājušajā gadā, bet Jaungada taksometrs, kas tagad ir sācis apceļot, jo, ja pirms tam rādīja tikai Rīgā, tad tagad jau sācis apceļot diezgan nopietni arī pārējo Latviju, pareizi? Jā. Šobrīd filma ceļo, filma nokļūst vismazākajās apdzīvotajās vietās Latvijā. Kas ir mazākā apdzīvotā vieta, kur ir rādīts tam vienai tantei? Kūka. Ks? Kūka. Kūkas. Kūka? Ir arī tāda vieta? Tā vēl mazāk par kūkām. Par kūkām? Jā. Kūka? Ir tās stāsts, ko pat, man liekas, Nauris nezina, ka viņam vajadzētu pateikties par savu lomu tev. Jo? Jo es šodien apstījos vecos ēpasts un 6. Februārī es tev rakstīju vēstuli un ieminējos par to, vai tu negribētu piedalīties filmā un tēlo policistu. Jā. Un tajā brīdī tev bija ļoti daudz darba, tu uzmanīgi uzrakstīji to, ka tu esi aizņemts. Jā. Baigais es esmu. Paldies, Jāni. Nē, bet nu tā jau es arī nevarētu nospēlēt. Mēs tarp citu varam apskatīties, tā jau nav nekāda problēma. Kurš tu šitā var? Tas taču... Vai tu drīkstēji pamest savu postadi? Nē. Vai tev bija tiesības darba laikā šeit atrasties ar mani? Nē. Nē. Es jūs atstāšu tagad divetā un teikamies sarkanēju izdubā. Tāds tas sievietis ir. Kas ir sarkanajā zālē? Nu, tur tev ļoti patiks. Nu, kur tāda? Es gribētu pateikt to, ka šī bija man pirmā pieredze strādāt ar cilvēkiem no improvizācijas. Jā. Teātra tiem, kas... Un es noteikti gribētu tālāk arī strādāt, jo tas dod ne tikai... Tiksim, daudz kukār... brīva laika, jo nav jāraksta scenārijs. Jā. Bet... Taisnība. Jā. Bet tajā pat laikā, nu, filmēšana tagad filmē pēc scenārija. Jā. Tit kā realizē to, kas ir uzrakstīts. Un tā ir tā kā, nu, vairāk vai mazāk interesanta tāda procesa daļa. Bet šajā brīdī tu kļūsti kā skatītājs, un tas ienes tādu svaigumu. Nu, svarīgi, vai Zilberts tiem, vai braucamies ar lampām. Mm-hmm. Tā ka es atbildēju uz to jautājumu par... Tas bija labs jautājums, jā. Bet, zin kā, man uzreiz ienāca prātā, vai tu esi dzirdējis Andrejs Ēķis? Viņš... Esmu dzirdējis Ēķis. Jā, ir tāds vārds. Un viņš, starp citu, man ir pat ierakstīts citāts, runājot par improvizatoriem. Viņš savukārt saka, ka man šausmīgi nepatīk aktieri. Improvizatori, tas bija slash domās tagad. Jo viņiem no 10 idejām tikai 2 ir ģeniālas, 8 garām. Andrejs Ēķis. Zini, es jau domāju tā, ka reizēm pietiek ar vienu ģeniālu ideju. Vai ne? Kas tās pa prasībām? Lai 10. 2 no 10? Vai tas taču ir daudz. Tas ir taču 100% trāpījums. Nu, principā, man filmā tās 2 jau arī ir. Nu, jā. Zilbers tieņu un braucamies ar lampām. Nu, un pārējās 8 izmet ārā. Nu, nebija 8 nemaz. Nebija? Nekalnes, lai tās 2 ir. Un tās tad viņi pie Andreja aizgāja, ja? Jā. Bet man runājot par scenāriju, pašu scenāriju, jo tas tomēr ir jāraksta visu. Ir daļas, ko var improvizēt, un tas vienmēr ir jauki un interesanti skatīties, kas atrodas tur uz vietas, ko tu nevarēji vienkārši iedomāties, nosēžot pie lapas un rakstot scenāriju, kaut kas jau tur vienmēr notiek. Bet par tiem stāstiem, jo stāsti ir daudz un dažādi, un es saprotu, ka tev kā scenārija autoram viņi no kaut kurienes jāņem. No kurienes viņi nāk? Nu, piemēram, tāds Valdis Melderis, tāds neusticīgs vīrs. Es domāju, tā kaut kāda personīgā pieredze vai nu, dzemdības taksometrā, gan drīz, kas jau tur sākas. Par dzemdībām filmā bija tā epizode, un tur es ieliku tiešām reāli epizodu no dzīves. Mums bija Lietuvā dzīvojot
mēs gaidījām otro dēlu. Mēs dzīvojam Viļņas vienā pusē, klīnika bija Viļņas otrā pusē, un bija tas brīdis, kad vajadzētu sākties jau dzemdībām. Iekāpam mašīnā, braucam, pilsētā ir visur sastrēgumi, un es saprotu, ka nu, tas brīdis tojas, skatos uz sievu, viņa aizvien nopietnāk paliek, un mēs stāvam vienā pie vienas sarkanās gaismas, un es redzu pāri pretī otrā pusē ielaist stāv policijas mašīna. Es pārbraucu pāri pret visiem noteikumiem, piebraucu slāt, atvēru logu un saku, Džeki, palīdziet, mēs dzemdējam. Un pēc tam... Jūs? Lietuviešu. Mēs. Tas Lietuvie. Policisti tādi, jūs dzemdējat? Jūs esat dzemdējušas? Lietuviski tas skanēja, mēs dzemdējam. Latviešu valodā tulkojot, redziet, mēs sēžam ar sievu mašīnā, es sēžu pie stūras un viņai tojās dzemdības. Lietuviešu valoda ir daudz kompaktāka. Mainam. Pārējām uz lietuviešu valodu. Un viņi nevārdi nepateikuši, ieslēdz sirēnas, ieslēdz gaismas, un mēs aizbraucām līdz klīnikai, un pēc 40 minūtēm dēls bija piedzimis, un vecmāte teica to frāzi, jūs dēls būs vai no prezidents, vai no policists. Mēs jautājām, kāpēc? Viņi saka, jūs ar sirēnām atbrauciet. Tā tikai divi varianti varbūt. Un es identiski ieliku šo, teiksim, šo notikumu, ieliku filmā, kā vienu no notikumiem, un... Tā reizēm kaut kādas dzīves pieredzes var izveidot interesantu stāstu, interesantu situāciju. Es esmu novērojis ļoti interesantas lietas, nezinu, kā tev rakstot, bet bieži... bieži, domājot par teiksim, scenāriju, šobrīd es rakstu scenāriju Jaungada taksometrs 2 jau. Ko? Jau šo vēl rāda, jau tā var? Domā uz priekšu? Kas ir noticis ar šeit un tagad? Rītdiena nebūs. Tikko pirms brīža tu ierakstīji divus variantus sakarā ar valdību. Mēs rādīsim abus. Es gribētu būt rūķis. Rūķis? Jā. Ja ir kaut kāds rūķis. Un man ir ideja. Es gribētu būt traģisks tēls tajā filmā. Es esmu tāds rūķis, kuram bija jāatrod kaut kāda. Stāv uz balkonu un nevar nolikt. Ko viņš dara? Stāv uz balkonu un nevar nolikt. Rūķis daudz tādu dzīvokļu mājā. Tas ir rūķis, kas nu, uz fasādes. Kaut kāda realitāte, lūdzu. Es esmu rūķis mežā un es esmu atradis sēni. Un to sēni vajadzēja manai rūķu sievai, jo viņa slima ļoti ir. Un es ar to sēni eju pāri ceļam un man nobrauc reiniks. Jā, mēs paliek tā kā lapsa tajā. Kas? Kur? Kur es gāju? Ar sēni rokā tāds. Un roka vēl atdalās un aizrāpo līdz sievai. Un tā, jā, un viņa ir vesela. Bet atraitne. Šis ir suvenīrs no filmas. Tas ir operators. Tas nav apčukarējums. Tas ir gabaliņš no slēpes. No ko? Pēc slēpes izskatās. Tu es attaisīšu to kopāt. Kalendāru? Ā, tas ir šeit ieliekams! Tāds idiots vienkārši. Kas tas ir? Jaungada kalendārs ar gabaliņu. Lauris, Bulis, tā ir minēšana spēle, baiba. Tā.